Iepazīsti gudrības grāmatu raidījumā Bībeles studijas kopā ar māsu Hannu. Radītāji, kas esi pārāks par katru vārdu, tu no savas gudrības dārgumiem visu radīji un sakārtoji visumā daļas pilnīgā harmonijā. Tu esi gaismas un gudrības patiesais avots un tiec saukts par nebeidzamo pirmsākumu. Tu vēlējies izliet skaidrības staru pār mana prāta tumsību un atbrīvot mani no divkāršās tumsas, kurā esmu dzimis, proti grēka un neziņas. Tu dod spēju runāt bērnu mutēm, veido manu mēli un ar savu svētību izlēj pār manām lūpām piemīlību. Dāvā man asu prātu lietu pazīšanai, atmiņai spēju ievērot, mācību ilgumam vieglumu, interpretācijai smalku izjūtu, un formulēšanai žēlastību, nenogurstoši atrast īstos vārdus. Dāvā sākumam patiesu pamatu, vādi norisi un pilnveido nobeigumu. Tu esi paties Dievs un paties cilvēks, kurš dzīvo un valdi mūžīgi mūžos. Amen. Turpināsim skatīt šitiem te vidēju daļu. Pirmā lielākā daļa no gudrības grāmatas. Un tā kā mēs atceramies no pēdējās reizes, tie, kuram bija, šeit iet runā par taisnīgo un bezdevīgu liktinī. Un tajā pirmā daļa, kur mēs jau lasījām, gāja runā par cerību. Un bija dažādas cerības. Vienam bija cerībā pilnā dzīvība, un otram bija tukša cerība. Ja? Un šeit, tajā otrajā daļa, ir tā, ja jūs atcerēsiet, mums ir daudz daļās. Ja? Tā vidējā daļa tagad ir atkal četras daļas. No tā mēs arī jau divas apskatījāmies. Ja? Kur... Vienmēr tie pretstati tiks apspiesti. Un jautājums ir, kā tas vispār ir ar auglību. Ko tad mums dod, ja ir daudz bērni tiem, kur mēs zinām, ka viņi ir bezdievīgi, un kāpēc tiem taisnīgajiem nav tik daudz bērni? Kā tā var būt, vai ne? Tas bija tas jautājums. Un mums tur arī jau bija kaut kādas atbildes. Mums tur jau bija pateikts, ka ar viņiem arī tie daudzi bērni neko nelīdzēs. Jo? Tie bērni nebūs mantojumi. Turā! Cilvēki atcerās. Vai tas mantojums, kas viņiem būs, ir nāvi. Jo, nu, viņi jau pie tā pieder izvēlēja. Jā. Te bija daudz runā arī nu, par... Īstenībā šeit vēl bija runa par to, ka, kas ir ar tiem, kuri nekad neprecās, un kas ir ar tiem, kuri ar visiem ies, kuri viņi patīk. Ja? Kur bija arī tā atskaņa par to, ka neatļauta gulta ir arī bilde par to, ka Izraēlis vienmēr skriem pie citiem dieviem. Ja? Mēs pēc darībā sastopamies arī ar to bildi, ja? ka Izraēlis ir dieva līgavā, paldies. Kara dienā man jau vārdī trūkst. Ja. Tā. Bet tiem, kuri nekad neprecās, arī tiks pateikts, ka arī jums ir augli, arī jums ir savukārt savi nu, bērni augli. Un tas ir
spēja dzīvē, vienalga kāda situācija, vienmēr nolemt pareizi, nu, vai rīkoties pareizi. Tas ir tāda praktiska gudrība. Ja? Sapratne, viņi to saka. Ja? Sapratne. Jo viņiem tās drošas saknes. Tagad mēs varam turpināt ar to otru pāri, ja, kur ir viens pozitīvs un viens negatīvs. Tātad sākam ar pirmu, un tas būtu ceturta nodaļa no gudrības grāmatas, panti 1 un 2. Mēs tā šodien ar milzīgiem solījumu dosimies uz priekšu. Kāds lasīs? Labāk dzīve bez bērniem, bet tikumīga. Jo nemirstīgā piemiņā ir tikums. Gan Dievam, gan cilvēkiem zināms, kuras, piemēram, seko, ko zudušu apraud, kas uzvaras balvas guvusi godīgā cīniņā, iet vainagota svinīgu gājienu mūžībā. Tā. Ļoti skaidra pozīcija jau pirmā rindiņā. Labāk dzīve bez bērniem, bet tikumīga. Bet kas ir ar to, kas, nu, par arī tātā, kas ir šajas divas pantiņas vissvarīgākais vārds? Jā, protams. Un vai tāda tikumīga ir kāds vārds, ko mēs svētos rakstos tam ļoti daudz sastāpamies? Jā. Tas vārds pats? Dažādās vārdās man. Man šķiet, ka daudz tiks runāts par tikumību, bet tas vārds pats reti tiks izmantots. Un tas varētu būt tādēļ, kā tas vārds pats par sevi nāc tā kā no grieķu domāšanas veida. Viņam filozofija tikumība bija ļoti svarīga. Tas bija visaugstākā pakāpnē. Ja kāds tikumīgi dzīvo, no, viņš ir īsts filozofs. Ja? Tā. Kā no kura reize filozofija tur definēja, kā, kā tur jābūt, jā, bet tas vārds viņiem, tas svarīgākais tur augšā bija tikumīga. Un šeit tiks tad pēkšņi pateikts, ka tur ir kaut kas iekšā, jo tas, es nezinu, cik labi tas ir šitur turkujumā. Šeit ir, jo nemirstīgā piemiņa ir tikums. Ja mēs tulkosim tur orģināli, es nezinu, vai varbūt es tur bišķiņ tuvāk nākšu tam, nemirstība atradīsim tajā, kā mēs pieminējam tikumība. Tātad, ja es dzīvoju tā, kā es visu laiku atceros par tikumību, tāda dzīves veida iekšā ir nemirstība. Šeit ir jo atmiņa par viņu ir nemirstība. Nu jā, tas ir tas, jo atmiņa par viņu, jā, bet es nozīmē, ka ja es neaizmirsu par tikumību, tad es atradīšu nemirstību. Un kā tas tiks pamatots? Kāpēc tu jau nemirstība? Kaut kā tā atmiņā apvieno tevi. Viņa tiek atzīta gan pie Dieva. Te ir gan Dievam, gan cilvēkam zināms. Jā. Grieviski ir, viņa tiek atzīta gan Dievam, gan, gan pie Dieva, gan pie cilvēkiem. Redzi, kā tas nozīmē? Tas, tas nozīmē, ka tikumība ir tā, ka tas tilts starp Dieva un cilvēkiem, jo tas ir kaut kas ar visu to, ka Dievs ir tik milzīgs un liels, kā mēs daudz par viņu nevaram pateikt, vai arī mēs mūžīgi varam par viņu runāt un nepateikt visu, kas ir pateicams. Bet tajā mācība patikumība, tur ir tas tils, tur cilvēks var tuvoties Dievam. Šeit atkal ir tas fenomens, ka tas, kurš raksta šo grāmatu, viņš atkal sniedz tiem jauniešiem, kuriem viņš rakstā roku un saka, visu to, kas jums patīk tajā grieķu pasaulē mūsu apkārtnē, ja?
Visu to runā par to tikumu. Jā, tas ir ļoti labi, jā, tur ir tilts uz mūžību, jā, bet, un tas jau ir tas interesantais, viņš jau izmanto to vārdu tikumību, lai raksturotu dzīves veidu, kas sakrit ar to dzīves veidu, ko viņš raksta un stāstīja, kā tu dzīvosi, ja tu dzīvosi meklējot gudrībā un taisnīgums. Tātad viņš atkal ņem tās divas lietas un liek to ko. Viņš saka, a to, ko jūs ļoti labi meklējat, tas ir brīnišķīgi, kā jūs to meklējat, bet mums taču šeit jau ir, jūsu mantojuma, taču viss tas jau ir. Ja? Tā. Un tā. Un tagad būs atkal ļoti skaisti. Tas otrais pantiņš ir tā, kā viņš bišķin plašāk skaidro, ko tas nozīmē, ka tā ir gan zināms Dievam, gan cilvēkiem. Bet kārtība ir otrādi, sākot ar cilvēkiem. Tur ir, kā piemēram seko, ko zudošu apraut. Tas notiek ar cilvēkiem. Ja tu dzīvosi tā, tad tu kļūsi par piemēru, un ja tevis vairs nav, nu, tad trūkst. Ja? Un pie Dieva? Kas notiek pie Dieva? Uzvars balvu, būsi godīga cīnīja, bet vaina būtu svinīti kājumi mūžīgi. Tā, svinīga gājiena, tā jākar. Toreiz ķeizari, ja, kad viņi atnāca no kara triumfa gājiena, ienāk savā pilsētā, tā tu iesi. Ja. Šodien mums tas pie sporta notikumiem ir tāds ekstra apuris, ja, kad viņi skrien pēc tam, kad viņi uzvarā. Ja, tas ir, tas bija pirmā. Šeit ir veids, kā mēs varam sasniegt visu to, kas parasti ir tikai Dievam pilnībā. Tā ir gaisma, dzīvība, sapratne, gudrība un, protams, taisnīgums. Raidījums Bībeles studijas kopā ar māsu Hannu. Interesanti ir, ka ja mēs šitur salīdzināsim, piemēram, ar Horāts, tad mēs atradīsim kaut ko ļoti līdzīgo. Jo viņš skatās, kā tas ir ar tikumība pirms nāvi un pēc nāvi. Vai pirms miršanas un pēc miršanas. Jo viņiem jau ir tas koncepts, ka viņiem tā dvēsle tāpat ir mūžīgā. Ja? Tā kā viņi tā turpinās. Bet ebrējiem ir svarīgi, ka tā nāve un tas, kas nāk pēc nāves, tas ir no jauna dota dzīvība, kur arī ķermenis ir iekļauts. Kāda veidā par to var strīdēt, jā, bet kaut kā Dievs mums uzņems mūsu pilnībā. Tas nozīmē, ka tas nav tikai pa dvēslē iedrūnā. Jūdiem? Mhm. Tātad
kaut kā miesa vajag tur jābūt klāt. Ja vispār tic augšām celšanai vai tajā veidā turpināšanu. Tur jau arī ir dažādi veidi jūdaismā, kā tur var ticēt vai nevar ticēt. Ja? Tā. Bet šeit, un tas ir tas plusiņš, kas viņiem filosofija ne, tas ir mūžībā. Jo mūžībā šeit jau ir kā īpaša laika perioda. Arī ja viņi nu, izstiepjas. Ja? Bet tā ir tā kā jauna dimenzija. Ja? Tur ir pirms nāve, ok, tur mēs visi saprātēsimies. Tad mirstot vai uzreiz pēc nāves, un ar to grieķiem beidzas, bet judiešiem ir tā, un arī mums ir tā, ka tad ir iespēja Dievam vēl vairāk sniegt. Un viņš to apsolīja, un viņš to darīs. Mēs varam turpināt. Panti 3 līdz 6. Jā, vēl jautājums. Jā, protams. Bet tad, tas, man jāteikt, tas vārniņš tikumīgs. Nu, kāds vārds, nu, nevis kāds var lietos, bet nu, kas ar to ir domāts, kas ir saturs tam? Tu pieminēji godīgumu taisnīgumu. Īstenībā tas dzīves veids, ko viņš raksturos. Un saka, meklējiet, iemīlējiet taisnīgumu. Un tam ir ieklauts, kā tu sekosi kungā noteikumiem, kā tu dzīvosi pēc kungā noteikumiem. Mm-hmm. Un turēsies pie tā, nu, pie tā kungā. Būs droši vien arī vēl vairāk, bet es domāju, ka no sesta nodaļa, jo tad būs dziesmā par gudrību. Un tad viņš saka, kas viss nāk ar to gudrību, un ja tu tā dzīvosi, ja, tad tas ir visu to, ko viņš tur var ielikt. Bet mēs jau ļoti labi zinām, ka visu to, ko gribēja darīt pāri viņiem. Tas ir tā kā negatīva bilde. Ja? Tur bija rakstīt, ko viņi viss grib darīt. Ja? Mēs neņemsim sirmgalvi prātā, mēs, kas tur viss bija, mēs nežēlosim atraitni un tā tālāk. Tas nozīmē, ka visu tur jūdu etiku ir iekšā šeit tikumīgam. Grieķiem tas varētu būt arī citas lietas. Bet tas tiešām ir atkarīgi no tā, pie kāda filosofijas skolā tu turējies. Kaut arī, nu, mums, ja mēs runāsim par tikumīgu, tad mēs jau arī pazīstam visu tur grieķu sistēmu, nu, ka arī dažādi veidi. Nu, tas, kas ir izformēts, bet kā tas toreiz bija, kas tur bija pirmā pakāpne, es tā tagad nevarētu pateikt. Varam turpināt? Mm-hmm. Jā. Tad panti 3 līdz 6 lūdzu, no 4. nodaļas. Tur pretiem bērnu daudzums nelīdzēs bezdējīgo pulkā. No arlaulības atvestēm neviena neiesakumēsies dzīvi. Drošā pamatā nebūs neviena. Droša pamata nebūs neviena. Pat ja zaros sakuklos uz brīdi ļodzīgi augušās, svārstīsies vējā, vētrā ar saknēm tas izdrāvs. Dzimums vēl jaunas aplauzīs, neizmantojās, negatās un uzturā nelietojās būs augas. Nekam nebūs. Jo liek tās skaujas, ieņem tie bērni, par vecāku jaunumu liecinās tiesas dienu. Paldies! Visur mēs zīmējam. Vai tu varētu lūdzu skatīties, kā tur tajā krievu tulkojumā ir pirmā rindā, trešajā pantā, tur pretim bērnu daudzums, kā viņi tur tulkoja? Tā, man ir runa, bet tā,
Auglīgais vairums. Vai daudzums? Vairums. Tad viņi arī ir pārāk pieklājīgi. Origināla teksta šeit ir izmantots vārds, kas parasti tiks izmantots, lai, lai raksturotu, kā dzīvnieku vairojas, un īpaši tādi, kuriem ļoti daudz pēcnācēja, tā kā, piemēram, trusi. Ja? Arī, ja viņi vairojas kā trusīši, viņiem tas nelīdzēs. Tas tā nav, nav tik pieklājīgi raksturot kā šeit. Ja? Bet, un tas ir ļoti interesanti, kas notiek ar šo pārprodukciju? Kas notiek ar tiem augļiem no pārprodukcijas? Nelabāk smadzīt. Tie augļi būs tādi līdzāk, pat ja viņi sakupos, pat ja viņi tā kā saradīsies, tad viņi vienalga būs uztura nelietojami un nekam nederīgi. Nekam nederīgi, viņi būs nekas, viņi tiks uzskatīt kā nekas. Kaut kur mums tas taču jau bija, vai ne? Kāds atcerās? Mhm. Tā, tur ir tā neuzticīgo bērniem brīdumu nebūs. Iznīgs neatcēlas laulības tieši. Tieši tā, iznīgs. Jā. Tur tas arī ir. Ja dzīvos ilgi, cieņi nebaudīs tāpat kā šeit, ja nu izdzīvos tomēr, tad, tad neko nebūs. Tas arī bija par to, ka pūles neaugnīgas svētības darbs, tur bija par to, ka nu, tie, kas būs atkrituši no Dieva. Un augas ir mums ievas, un bērni nekriet, un pēc nācēja nolādē. Nu jā, tas ir tas efekts, kas... Tie, kas novērsušies. Iet uz, uz tiem, kuriem apkārt, jā. Tieši tā. Nu jā. Tātad, mēs ļoti skaidri redzam, ka šīs daļas it kā no divām pusēm izgaismo to pašu lietu, bet vienreiz vairāk ar teologisku vārdiem, teologiskiem vārdiem, un šoreiz vairāk ar termiņiem no filosofijas. Ja? Viņš atkal izmanto abas pasaules valodas, lai viņš varētu tie klausītāji savest kopā. Bet te ir kā tas, ka tur bija biedrīgi, ja no taisnīgā novērsušies, un viņiem tas pats viņu bērniem būs. Kas te, kas ir, nu, ir kā ja. Laulību pārkāpuši, jā. Ja. Rekur. Bet sekas vienas un tās pašas. Nu, tā. Jā, bet nu, šeit tie, tas bija tie, kuri bija novērsušies, vai jā. Ne? Un šeit ir runa par bezdivīgiem. Bezdivīgiem. Tur bija tā formulēt, ka arī tas, kas pašlaik domā, ka viņš ir taču divbējīgs, ka viņš taču skaitas pie tiem gudriem un taisnīgiem jau tagad, lai viņš saprastu, ka arī viņam draudēs to pašu, ja, ka viņš nedomā, ka viņš jau būtu drošs uz mūžiem, ja, ka vajag vien alga meklēt un iemilēt tajā taisnīgumā. Katru dienu, nu jauna, ja? Jo ja to nu, novērsusies no tā, nu tad būs slikti. Ja? Tā. Bet es gribētu vēl vērst uzmanību uz vienu lietu. Šeit ir daudz vārdi par to, kas notiek ar viņiem nu, stabilitātes ziņā. Kas viņiem nav un kas tādēļ notiek. Saknes nav. Un kāpēc? Tā. Jo neviena neiesaknosies dzīvi. Tāpēc, ka nav droša pamata. Droša pamata nebūs neviena. Mm-hmm. Tāpēc viņas vārstīsies vēlāk. Trīši tā, drošā pamata nebūs nevienai.
drošā pamatnē. Kam bija drošā? Drošās saknes. Tie, kuri bija neauglīgi, tādēļ, ka viņi nelaulājas. Ja? Un tas ir... Tā. Tā. Mēs jau esam tajā nodaļā. Ja? Mums šeit bija pozitīva daļa par dievīgiem, šeit par tiem, kuri netic. Ja? Šeit ir tie, kuri it kā dara visu pareizi, bet bērni viņam nav. Šeit tie, kur dara visu nepareizi, bet bērni viņam ir. Ja? Tagad mums tas pats. Ja? Šeit ir tie, kur dara visu labi, bet viņiem nav tie bērni, bet viņi ies mūžībā. Un tur preti šeit ir tā bērna daudzums, bet viņiem tas nedod neko. Tas skaitās nekas. Ja? Un šeit tie vārdi, tas daļas ir jau nu tā, kā krustojās ar viens ar otru. Ja? Šeit tas ir pie pozitīva daļā vārdi, saknes, droši. Ja? Un šeit tas ir pie slikta daļā. Ja? Mums atkal ir tas krustiņš taisīt caur tam daļām. Ja? Atkal viņš ļoti mākslīgi. Lielas mākslas pakāpnes veido šo tekstu un spēlēs ar tiem vārdiem. Ja? Un arī, ja tie vārdi ir it kā pie abām pusēm, ja? Tas, tā bilde būs vēl stiprākā. Šitiem ir dziļā saknes sapratne, bet tie, kuri ir šeit, viņiem nekādas saknes vispār. Ja, ja vētra būs, viņi ar visam saknēm tiks izrauti. Tu klausies raidījumu Bībeles studijas kopā ar māsu Hannu. Nāc un studē Bībeli klātienē, Betānijas māsu Rīgas Svētā Jāzepa klosterī, Drustu ielā 36A. Tuvāka informācija par noteiktiem nodarbību laikiem mājaslapā www.betanija.op.lv.